Ventspilī darbs vēlēšana iecirkņos šodien ritēja ierastajā režīmā. Pieredzējušākie vēlēšana iecirkņa darbinieki stāsta, ka vēl klusāk un ar mazāk novērotājiem kā citus gadus. Vienīgā neierastā aina bijusi pastiprinātā pašvaldības policijas kontrole, kā arī valsts ceļa policijas ekipāžu dežurēšana uz Kurzemes autoceļiem. Plašāk Gonda Pūrniece. Es neredzu nevienu kandidātu. Tieši Ventspilī, jā? Jā. Šīs pašvaldību vēlēšanas Ventspilī solījās būt neprognozējamas. Jau maijā, kad vēlēšanu komisijas loceklis iesniegums Centrālajai vēlēšanu komisijai pieprasīja izmeklēt gadījumu Ventspilī, jo vietējā laikrakstā tikko publicēta detalizēta informācija par vēlēšanu sarakstu iesniegšanas aizkulisēm. Vēlēšanu komisijas loceklis Sandra Orinska lūdza tiesību sargājušās iestādēs veikt pārbaudi un atsaukt nekompetentu vēlēšanu komisiju. Centrālā vēlēšana komisija pārkāpumus nekonstatē, un arī šodien pati Sandra Orinska komentārus par šo vēstuli sniegt vairs nevēlējās. Ventspils vēlēšana komisijas sastāvs nav mainīts un pieredzējusi, jo vairākas pašvaldību vēlēšanas organizējusi komisijas priekšsēdētāja atzīst, ka Ventspilī viss norit ļoti mierīgi. Varētu Ventspilī draudēt ārkārtas vēlēšanas vai ir kāds pazīmes, kas varētu tiešām to apliecināt? Plaša ziņas līdzekļos arī izskanējusi informācija, ka Ventspilī vēlēšana dienā varētu būt dažādas provokācijas un aģitācija vēlēšana iecirkņa tūmā, ko šobrīd neapstiprina ne pašvaldības policija, kas veic pastiprināt kontroli pilsētā, ne arī vēlēšana komisijas. Nē, drīzāk tās nebija provokācijas, bet cilvēki grib pa diviem iet, vai arī grib kaut kur netur iet. Kad viņiem ir konkrēts jau schēma, kā viņiem jāiet, bet viņi grib kaut ko jau savu. Nu, tad ir, tad jā. Asāk vārdu pārmaiņa? Nevis asāk vārdu pārmaiņa, bet tā, kad, nu, tad nesaprašu, kāpēc es nevaru. Bet, nu, sistēmas. Kā bija ar dokumentiem vai cilvēki bija paņēmuši dokumentus pareizos? Ar dokumentiem problēma vispār nav bijis. Lai arī Ventspilī tiek runāts par to, ka konstatējot pārkāpumus pilsētā varētu tikt pieprasīts rīkot atkārtotas vēlēšanas, Ventspils 13 vēlēšanu iecirkņos nekādu ārkārtas incidentu nav bijis. Un līdz pat 10:00 vakarā strādās 91 vēlēšanu komisijas loceklis no dažādām politiskām partijām, jo ikvienam politiskam spēkam no 7 sarakstiem bija tiesības komisijās deliģēt savus pārstāvjus. Likums mums ir noteicis, ka vēlēšanu iecirkņi var būt tikai 7 locekļi. Tātad 7 ir, tātad divi tātad tā skaitā priekšsēdētājs un sekretārs, un tātad 5 šie locekļi. Mēs jau vairāk arī nevaram. Ventspilī pirms 4 gadiem aizvadītajās pašvaldības vēlēšanās iedzīvotāja aktivitāte bija zema. Šobrīd zināms, ka pirms 3. jūnija nobalsojuši jau 2278 pilsoņi. Pulkstens 4. saņemtās ziņas no Centrālās vēlēšanu komisijas sniedz precīzāku skaitu. Šobrīd uz vēlēšanām Ventspilī devušies 38,9% balsstiesīgo iedzīvotāju. Uzskatām, katra balss svarīga. Jūs zināt tādas, kas neaizies šogad? Es domāju, ka tādi būs, bet es tā nemāku teikt, vai tie būs starp maniem paziņām. Un kā jūs domājat, šobrīd izdarot kaut kādu izvēli pilsētā kaut kas mainīsies, vai jūs par stabilitāti? Es laikam par pārbaudītām vērtībām tomēr esmu, jā. Nav noslēpums, ka Ventspilī liela daļa iedzīvotāji ir krievvalodīgie, starp tiem arī nepilsoņi, kas šodien pašvaldība nevēlēs. Graždanka Ukraina. Esmu Ukrainas pilsone un man nav tiesība piedalīties vēlēšanās. Domāju par to, bērni nokārtoja, bet Ukrainā sarežģīti likumi. Neesmu pilsonis. Vai jūs gribētu vēlēt? Protams, ja dzīvo šajā pilsētā, ir jāvēl savā republikā obligāti. Šogad Ventspilī darbam pašvaldībā pieteikts par vienu sarakstu vairāk kā pirms 4 gadiem. Vecākajam deputātu kandidātam ir 86 gadi, un par Ventspils deputātu krēsliem sacenšas tieši 86 kandidāti. Vēlēšanās Ventspils pilsētā aicināt piedalīties 24312. No tiem šobrīd nobalsojuši 9334 balsstiesīgo pilsoņu. Gonda Pūrniece, Andrejs Kuligins, Kurzemes televīzija.